Un par reģionālo slimnīcu finansēšanas problēmām turpināsim arī šeit sarunu panorāmas studijā. Veselības ministra Ingrīda Circeņa. Labvakar! Labvakar! Circeņas kundze, kārtējā vasara un kārtējo vasaru mēs par šīm problēmām runājam. Un kā sižetā dzirdējām, tad reģionālo slimnīcu vadītāji ļoti emocionāli saka, ka viņu darba kvalitātes rādītājs šobrīd ir vairāk nevis izārstēto pacientu skaitīšana, bet gan to, kas tiek atraidīti. Kurš tad ko īsti līdz galam nav izdarījis vai varbūt tieši pretēji pārāk daudz izdarījis, ka tā situācija šobrīd šāda ir? Es varētu sākt ar to, ka stāsts nav tikai vasarās, stāsts ir no pagājušās vasaras līdz šai vasarai un īstenībā nekas nav mainījies, jo pagājušā gada stādot budžetu es informēju gan valdību, gan premjeru, gan Saeimu, kad īstenībā pagājušā gada budžets bija jau ar 10 miljonu iezīmēt nepietiekam finansējumu. Līdz ar to, ka vairāk budžetā arī pagājušajā gadā nebija naudas, šī vienošanās bija, ka šogad būs 13. Gadā otrā pusē budžeta grozījumi, kad mēs arī šo nepietiekamo finansējumu varēsim papildināt. Tā kā tas ir no pagājušā gada jūlija, tas nav jauns nekas. Bet tad premjeras un finanšu ministrs jūs partijas biedri, jūs ir pievīluši? Nē, viņi nav pievīluši. Jo, lai varētu kaut ko piešķirt, ir vajadzīga nauda. Visi piekrīt, kad finansējums veselības nozarei prioritāte gan premjers, gan valsts prezidents, gan spīkere, gan visi mūsu sabiedrotie un sarunu partneri un slimnīcas biedrība, tā skaitā veselības ministrija kā pirmais šis uzstādītājs. Mēs aprīlī sagatavojām ziņojumu un naudas pieprasījumu par 34 miljoniem otram pusgadam, kas īstenībā ir 70 miljonu nākamam gadam, jo šī nauda pāriet arī uz nākamo gadu. Bet šī ir prioritāte, kuru visi pacienti tā ļoti redzam, uzskatām, vai redzēt, ka tā ir uz papīra. Jā, ja valsts kasē ir nauda, tad mēs viņu varam sadalīt un visi ir pateikuši, ja šī nauda ir, tad veselība ir prioritāte. Ja šī nauda nav, tad mēs varam visi korī teikt vienu un to. Nē, nu tad nav no kā sadalīt. Nu, kam mēs atņemsim tagad skolotājiem, kuriem tā patrūkst, vai piemēram biblioteku necelsim, vai kādu citu policiju nefinansēsim. Jo mums ir vajadzīgs papildus finansējums. Ja šis Visiem papildus finansējums ir... nebūs jēgas, ja nebūs veseli cilvēki. Es jau piekrītu, mums bija pavasarī martā konference, kurā piedalījās gan premjers, gan Pasaules veselības organizācija, gan Pasaules banka, un visi apstiprināja, ka vesels cilvēks ir tautsaimniecības izaugsmes un ekonomikas uzplauksmes pamats. Un visi tam piekrīt. Tikai tajā kasē, ja tā nauda nav, tad arī ko sadalīt nav. Un mēs piekrītam katram vārdam, visam tam, ko saka, izņemot ir viena tāda lieta, ka neviens pacients netiek atraidīts. Un kā piemērs lielās slimnīcas, gan tā, kas ir klīniskās universitātes slimnīcas, bērnu slimnīcas, Stradiņu slimnīcas, Austrumu slimnīcas, gan lielās reģionālās Liepāja, Jelgava, Daugavpils, viņi visi ir tiešām būtiski uzlabojuši šo organizatorisko darbu, un visi līgumā ir ietilpinājušies starp 90% un 100%, tā kā nekādu pārstrāžu nav. Visi pacienti ir uzņemti, visi ir apskatīti, visiem ir sniegta palīdzība. Jūs runājat par lielajām slimnīcām, bet tad Balvu un Gulbenes slimnīcas vadītāji, kas šodien ļoti emocionāli vaicāja, kā var būt kvalitātes kritērijas izcītie pacienti no slimnīcas? Nu, tās ir sajaukušās pragmātismas ar emocijām. Mediķi taču mēs ļoti racionāli. Jā, bet ir arī emocijas, jo tas, ka mums vajag divreiz vairāk naudu, tā ir šī jautājuma pragmātiskā puse, ka mēs absolūti piekrītu 100% un vēl vairāk, bet ir, protams, emocionālā puse. Jo, ja mēs salīdzinām vienu vai otru slimnīcu, mūs visi rādītāji redzami. Tiešām, kā arī Nacionālā veselības dienesta pārstāvs teica, kad mēs no pagājušā gada finansējam tā saucamās novērošanas gults, kur 24 stundu laikā slimnieki saņem konsultācijas, izmeklējumus, viņiem tiek nozīmēta ārstēšana, un tālāk viņš iet pie savu ģimenes ārsti, ja tā slimība neprasa stacionēšanu. Bet šobrīd par nepietiekamā finansējumu runā visi reģionālo slimnīcu vadītāji. Jā, mēs arī runājam par to pašu no pagājušā gada jūlija. Bet tā tas, kā mēs varam vienoties vienādā prasībā. Gadu no gada tas tomēr neliecina, ka nozares vadība netiek galā ar to problēmu risināšanu. Kādā veidā mēs neražojam naudu? Nu, bankā, es jums saku, ja valsts kasē nav nauda, mēs viņu nevaram sadalīt. Mēs varam katru dienu stāvēt pie vai premjera durvīm vai uz ielas pie ministru kabineta draudzīgā pulciņā un teikt, mums vajag naudu. Bet kam mēs viņu atņemsim? Draudzīgā pulciņā. Ja, bet kas no tā mainās? Nauda ir vajadzīga, lai viņa ir reāla nauda. Ja šī reālā nauda ir, tad mēs viņu varam dabūt. To ir pateikuši kā prioritāte gan premjers, gan prezidents, gan Saeima. Saeimā pagājušā nedēļā es tikos ar Eirku un kā budžeta un finanšu komisijas vadītāji.
mēs iznācām ar paziņojumu, jā, mums vajag naudu. Bet tad šādas problēmas ir tikai reģionu slimnīcām un Rīgas slimnīcām? Nē, arī reģionu slimnīcām, jā, klubiņā. Mums visā Latvijā ir tikai 6 slimnīcas, kur ir tā saucamā nepietiekamība, nu, pāri pa līgumu summu vairāk kā 10% ir 6 slimnīcas. Tā kā tā nav globāla problēma tajā, ka tie pārstrādāt. Tā ir menedžēšana. Ja, no, labi vai slikti? Ja, teiksim, 30 slimnīcas iekļaujas līguma apjomā un 6 neiekļaujās, nu, tad mēs varam runāt par to, ka iespējams tās tupšās observācijas gultas ir daļēji atbildi uz to, kādēļ ir šī pārstrāde. Ja bērnu slimnīcā stacionē tikai 36% no tiem bērniem, ko atved, un, teiksim, mēs paņemam, nenosaucot vārdā, vienu reģionālo slimnīcu, kur stacionē nevis 36, bet 77%, kas iet pa taisno no uzņemšanas uz nodaļu. Nu, tad tā ir tā atbilde. Es negribu nevienu saukt vārdā un nevienam teikt, ka vajag uzlabot darbu. Jūs nu pat tās pateicāt, ka bērnu slimnīcā ļoti daudz pacientus atstājās turvīm. Dievs pasar, ko jūs tagad runājat? Viņiem ir šī observācijas nodaļa, kur 24 stundu laikā visi bērni saņem palīdzību. Daļa no viņiem iziet cauri pediatra kabinetu, viņi saņem visi palīdzību. Viņiem ir konsultācija, daļai no viņiem sniedz palīdzību ambulatoru. Šis pediatrs, ko patreizējā vadība ir tādu posteni izveidojusi, vai nu tas ir speciālists. Ja tajā brīdī šis ambulatorais ārsts saka, mums vajag pavērot, tad tālāk ir šī observācijas nodaļa, kur 24 stundu laikā tiek skaidrībā, vai viņam ir jāiet nodaļā, vai viņi var laist mājās pie ģimenes ārsta. Un šī sistēma strādā ļoti labi. Ja nebūs budžeta grozījuma, tad risinājumu šai situācijai nav. Un tad mēs dzīvosim ar tādu budžetu, kāds bija pagājuši gadu un kāds ir šogad. Viņš ir nepietiekams, bet viņš nosēdz neatliekamo palīdzību, viņš nosēdz pilnībā šo pakalpojumu klāstu. Mums ir ļoti būtiski jāuzlabo primārā veselības aprūpe, jo mēs varam teikt, ka salīdzinot pagājušo un šo gadu, neatliekamās palīdzības izbraukumu skaits samazinās, tas parāda, ka šis darbs uzlabojas, šī 24 stundu ziņošanas sistēma strādā, līdz ar to nu, mums ir jāveido un jāpilnveido darbs, lai var saņemt primāro veselības aprūpi pie sava ģimenes ārsta, lai nepieaug šis zvanu skaits uz ātro palīdzību, bet lai šis zvanu skaits pieaug uz 8 stundas atvērtu praksi. Tur saņem pacients konsultāciju, un to tad viņam pirmā palīdzība, pirmā konsultācija tiek sniegt līdzīgi kā visā Eiropā. Bet par risinājumu jūs sakat, ka jūs saprotat reģionālo slimnīcu šīs bažas un viņu rūpi. Šodien lasot aģentūras. Ir pa maz. Jūs sakat finansējums pa maz, bet lasot šodienas aģentūras, kur ir atsauc uz veselības ministriju, kur tiek norādīts, ka ministrija negrasās atkal vērsties valdībā un prasīt papildu līdzekļus veselības aprūpē. Nu, kā jūs to domājat, ka mums vajadzētu nepārtraukt tur atrasties? Mēs piekdien tikāmies Saeimā ar budžeta komisijas vadītāju. Mēs ar premjeru runājām vakar, aizvakar. Nu, kā jūs domājat, kā mums vajag prasīt? Jūs viņam visu laiku atgādināt. Jā, mēs atgādinām. Mēs esam iesnieguši informatīvo ziņojumu, tā kā nosaka attiecīgi normatīvi akti, laba pārvaldība. Mēs esam sagatavojuši visus šos skaitļus. Mēs esam informējuši par aptraudējumu, attiecīgiem riskiem. Mēs visu to esam izdarījuši. Un visi ir atzinuši, ka tā ir prioritāte. Tikai nav reālas naudas. Un mēs tagad visi varam teikt, jā, tad, kad budžetā parādīsies nauda, pēdējais tas, kas mums ir bijusi arī tā kā nu, atbilde uz to pēdējo paziņojumu ar Eirku un kopīgo, ka mēs lūdzam budžeta grozījumus, tad pieļauj arī tādu iespēju. Nē, ko jūs domājat, ko mums vajadzētu darīt? Nu, ko nozīmē samierināties? Mēs katru dienu to vien tikai daram. Katru dienu mēs to daram. Nu, ko mēs vēl varam darīt? Divreiz dienā iet, nu... Mēs tieši to arī darām, ko jūs sakat, precīzi. Visticamākais, to no jums arī pacienti sagaida, ka jūs iesiet ja, bet es to daru. Reizi, bet arī trīs nu, es tieši to arī daru. Mums ir vajadzīga reāla nauda. Mums ir vienīgā iespēja, ka mēs pasakām, kurai nozarei mēs tagad atņemam. Vai tas ir tas, ko jūs sagaidat kā atbildi, ka mēs tagad kādam atņemam nost? Es neesmu pārliecināta, ka mūs sapratīs ne sabiedrība, ne citas nozars. Ne, mums ir bijuši ministri, kur redzot, ka šis finansējums nav pieteikams atkāpjās. Un tad? Dodot ļoti skaidru signālu. Bet no tā nauda nerodās. Problēma ir nauda valsts kasē. Uzņemties politisko atbildību par visu nozari, ka darīt? Runā notiek viss atbilstoši pacienti interesē. Bet pasaka, jā, pilnīgi, mēs esam izdarījuši absolūti visu, ko mēs varam izdarīt. Esošā finansējuma ietveros, mums ir uzlabojusies pacienta aprūpe, nav šīs pārstrādes, mums ir šīs observācijas nodaļas, samazinās neatliekamās palīdzības izbraukumu skaits. Gada laikā mēs esam izdarījuši to, ko Eiropas valstis tagad saka kā piemēru,
un aicina mani kā ekspertu piedalīties paneļa diskusijās dažādās starptautisko organizāciju sanāksmēs. Mēs reāli strādājam, bet tagad tas, kas ir izdarīts, ir jāpiepilda ar naudu. Un to nevar izdarīt neviens cilvēks individuāli, tur ir vajadzīga valsts kasē nauda. Tad, kad tā nauda būs, tad mēs varam runāt par to, ka prioritāri mēs esam sadalē pirmie, bet ja nav ko dalīt, tad nu, no šī tukšā galda nauda nerodās. Skaidrs. Paldies, Circeņas kundze. Gaidīsim, kad valsts kasē būs nauda. Jā, es ceru, ka viņa būs. Es ceru, ka būs budžeta grozījumi. Un es ceru, ka šī gadu ilgā mūsu uzstādījuma forma būs tā bijusi, kas piepildīs to ar naudu. Paldies jums par sarunu un mēs turpinām panorāmu.